Arī 2016. gadā Nodarbinātības valsts aģentūra īsteno jauniešu garantijas pasākumus, kuru ietvaros jauniešiem ir iespēja iegūt pirmo darba pieredzi, saņemt karjeras konsultācijas, pilnveidot savas profesionālās zināšanas un iesaistīties vēl daudz citās aktivitātēs. Šobrīd arī, kā teikt, īstenojam darbam nepieciešamo iemaņu atbalstu pasākumu, aktīvi piedāvājam biedrībām un nodibinājumiem, lai iesaisti jauniešus. Tas tā kā brīvprātīgā darbā, kur jaunieši apgūst, teiksim, darba pieredzi, ko piedāvā biedrība. Vai tas tā kā projektu vadītājs šobrīd ir arī biedrības, kas piedāvā šādu amatu var apgūt, vai nu arī lietvedis, vai nu aukle. Tas ir attiecīgi, ko biedrība piedāvā. Un tas būtu jauniešiem, kam nav darba pieredze, jeb varbūt ir maza, jeb kaut kāda, teiksim, kā pārdevējs, bet viņš grib kaut ko vairāk. Un šī arī nebūtu tā sliktā vieta, kur, teiksim, viņam iesaistīties, jo viņš iegūst to pirmo arī darba pieredzi. Šajā pasākumā var iesaistīties jaunieši līdz 6 mēnešiem un no 18 līdz 24 gadiem, ne ilgāk, par ko viņš arī saņema stipendiju par konkrēti nostrādāto laiku. Tāpat jauniešiem, kuri ir ieguvuši vidējo profesionālo vai augstāko izglītību, ir iespēja iegūt pirmo darba pieredzi. Lai iesaistītos šajā pasākumā, jaunieša iepriekšējā darba pieredze nevar būt lielāka par 12 mēnešiem vienā darba vietā. Vēl viens ļoti svarīgs atbalsta punkts jauniešiem noteikti ir karjeras konsultācijas, ko viņi var saņemt Nodarbinātības valsts aģentūrā. Jauniešiem tas noteikti, es domāju, pirmais no punktiem, pat varbūt ar ko viņiem jāsāk būt, un parasti arī viņi to dara, teiksim, savu arī CV uzrakstīt, jo bieži vien viņi pat neiedomājas, ka varbūt kādu prasmi savu var tur ierakstīt, un tas darba devējam būtu ļoti labi, un viņš dēļ tās prasmes viņu paņemtu savā darbā, jā. Kā arī veids karjeras konsultants viņu izpēti. Varbūt jaunieci nezinu, uz kuriem viņš grib iet, un tad karjeras konsultants viņam parāda to ceļu, varbūt uz kuriem viņam iet, vai nu uz humanitāro, varbūt vai nu otrādāk uz tehnisko kaut kādu novirzienu. Vēl viens atbalsta pasākums, ko var izmantot jaunieši bez izglītības un bez darba pieredzes vecumā no 15 līdz 24 gadiem, ir darbnīcas jauniešiem. Tāpat jaunieši var iesaistīties profesionālās tālāk izglītības, profesionālās pilnveides un neformālās izglītības programmās. Viņi apgūst trīs izvēlētas profesijas, kuri tātad vēl nezina savā dzīves ceļā sākumā ir un nezina, uz kurien iet. Piemēram, viņš apgūst projektu vadītāju, jeb lietvedi, jeb kaut kā turisma speciālists, ja? Un tas, kas viņam vairāk patiks, tad tālāk turpināt varbūt profesionālo izglītību mācīties. Un, kā es teicu, arī ir neformālā izglītība, tās ir valodas, datori, traktori, transports, kur arī cilvēki, tātad jaunieši var apgūt, un arī ļoti veiksmīgi pie puišiem bieži vien ir laukos vairāk tā kā traktoru tiesības ir vajadzīgs, lai viņš varētu dabūt darbu, un viņam nav, un tad viņš līdz ar to var iesaistīties un mācīties. Sīkāk ar visiem jauniešu garantijas pasākumiem un to noteikumiem variet iepazīties Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā sadaļā Aktualitātes. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.